Reizi trijos gados par izciliem sasniegumiem laukaugu selekcijā un sēklu kopībā tiek piešķirta Jāņa Lielmaņa prēmija. 28. Oktobrī prēmija tika piešķirta Sofijai Kaļiņinai. Agroresursu un ekonomikas institūta Stendes pētniecības centrā svinīgā pasākuma laikā ikvienam bija iespēja atskatīties uz ievērojamā selekcionāra un agronoma Jāņa Lielmaņa dzīves gaitām un pirmajiem prēmijas saņēmējiem. Jāņa Lielmaņa 100. Gadadienas svinībās tika iedibināta jauna tradīcija – prēmijas pasniegšana tiem, kuri savu mūžu ieguldījuši laukaugu selekcijā un sēklu kopībā. Paši pirmsākumi ir meklējami 1995. Gadā, kad mūsu Stendes selekcijas stacijas pirmajam vadītājam un mēs teiktu arī dibinātājam, jo visas tradīcijas ir nākušas no Jāņa Lielmaņa laikiem jau daudz. Tika atzīmēta 100. Dzimšanas diena un tajā reizē arī tika pieņemts lēmums, kad Latvijā ir daudz selekcionāru un, kā es jau teicu, zālītē, lielākā daļa no viņiem ir strādājuši garu mūžu un bieži vien to ikdienā pat nevar tā pamanīt, cik daudz teik, mūžu laikā ir padarīts. Tieši tāpēc ir cilvēkiem nepieciešams pateikt paldies. Šogad prēmiju saņēma miežu selekcionāre Sofija Kaļiņina, kura Valsts Stendes graudaugu institūtā nostrādājusi 27 gadus. Viņa ir bijusi līdzautore 8 miežu šķirnēm, kuras joprojām ir ļoti pieprasītas. Viņas izveidotās šķirnes savu dzīvi turpina ne tikai Latvijā, bet arī ārpus mūsu valsts robežām. Protams, ka 27 gadi, kas ir veltīti selekcijai, tas ir ļoti nopietns laiks, un arī tas viņas darbs pēc tam valsts auga aizsardzības dienestā, tas ir cieši saistīts ar selekciju un šķirņu reģistrāciju. Es domāju, tas ir īstenībā selekcijai veltīts mūžs. Šis diploms saņemšana ir liels gods. Pa maniem sasniegumiem miežu selekcija tieši, un man prieks arī par, par Stendes kolēģiem, ka mana šķirnes vēl dzīvo un dzīvos. Tālāk ir tādas šķirnes, kurām es esmu 40% autori, tas ir lielāka autore, jā. Principā tas ir mana šķirnes, kuras izveidotas, izgudrotas un arī izveidotas un atlasītas, izlolotas. Un ir arī ar kolēģiem, kuram es palīdzēju, kaut ko izdarīt labu, vai nu tas ir krustošana, tā kā ar šķirni klintu, vai nu ar, tā kā ar šķirni austris, kuru es atstāju kā perspektīvu materiālu, dihaploidu perspektīvu miežu līniju. Pretendenti prēmijas saņemšanai tiek izvirzīti reizi 3 gados. Gan lauksaimniecības zinātnes, gan lauksaimnieku organizācijas var izvirzīt savu pretendentu, kurš ir devis ievērības cienīgu ieguldījumu selekcijas un sēklu kopības attīstībai Latvijā. Šogad Sofija Kaļiņina ir bijusi vienīgais pretendents balvai. Cits gadus liekas, kad ir grūti izvēlēties un liekas tik daudz labu cilvēku un liekas tik žēl, ja kāds paliek, nesaņēma šo atzinību. Bet šobrīd kaut kā visi apstākļi sakrit tā, ka Sofija mums ir galvenā varona šai stāstā. Svinīgajā pasākumā klāt bijām arī mēs, Baiba Demberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.